Lielajā ģildē skan Riharda Štrausa četras pēdējās dziesmas. Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mākslinieciskais vadītājs Tarmo Peltokoski tās ir iekļauts orķestra aizvadītās sezonas noslēguma koncerta programmā. Un Somas oprāna Ano Komsī dziedājumā tās izskan elēģiski, gaisīgi un melanholiski. Each song is like Katra dziesma ir kā gadalaiks. Pavasars, vasara, rudens un visbeidzot ziema kā atvads. Tie ir Riharda Štrausa dzīves pēdējie skaņdarbi. Sarakstīti pēckara gados kā Veldīnā romantismu darbi, kas lieliski skan kopā vienotā ciklā. Tomēr koncerta programmas kulminācija ir 1953. Gadā radītā Dmitrija Šostakoviča 10. Simfonija, dramatiska un laikmeta simbolizējoša. Šo abu autoru skaņdarbu salikumu diriģents nav izvēlējies velti. Both late reactions to the end of the Second World War. Tā ir abu komponistu reakcija uz otrā pasaules kara sakām, jo īpaši Štrausam tā ir par nāvi, par paša drīzo nāvi, par vācu kultūras un civilizācijas nāvi, kā arī vācu romantisma mūzikas aiziešanu. Savukārt Šostakoviča 10. Simfonija ir Staļina portrets. Viņa vārdiem sakot, tas tapis pēc daudziem nospiestiem gadiem un beidzas ar Šostakoviča uzvaru ar Staļina sagrāvi. Šostakovičs crushes Stalin. 23 gadus vecais Tarmo Peltokoski ar šo koncertu noslēdz arī savu pirmo sezonu kā Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra galvenais diriģents. Sezona aizvadīta koši un ir bijusi kā labs sākums. I'm very happy. This was my first season. Es esmu ļoti laimīgs. Šī bija mana pirmā sezona kāda orķestra vadībā kā galvenajam diriģentam. Četras programmas nav daudz, bet katra no tām ir ievērojama, sākot no koncerta Cēsīs līdz šodienai. Būšu atpakaļ jūlijā, kad atgriežoties Cēsīs, diriģēšu Vāgneru Zīgfrīdu. To conduct Wagner Siegfrieds in Cēsīs again. Ar to Tarmo Peltokoski apstiprina, ka Nacionālajiem simfoniskajiem orķestrim vasara būs nemazāk noslogota ar koncertdzīvi. Īpaši jāizceļ mūzikas festivāls Vasarnīca, kas augustā notiks Latgales vēstniecībā Gors. Šobrīd simfoniskais orķestrs ir izziņojis nākamās sezonas programmu līdz šī gada beigām, ar klasiķu un laikmatīgo autoru darbiem, kā arī vairāku viesmākslinieku piedalīšanos. Būs arī daži pilnīgi jauni viesi, kas pirmoreiz viesosies. Viena somu diriģenta būs, maestro Kazadesī, kas jau šeit ir ļoti iemīļots diriģents. Janvārī pie mūsu orķestra diriģenta pulca ar lielu simfonisko programmu stāsies Aivis Greters. Būs arī mūsu viesa diriģenta Kristīne Poska un vēl citi. Nākamās sezonas atklāšana gaidām 6. oktobrī, kad skanēs Riharda Vāgnera operas Valkīra pirmais cēliens un simfoniskā orķestra rezidējošā komponista Ērika Ešenvalda skaņdarbs Arktikas nakts vīzijas. Jānis Lācis, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.